Dinamo Juniors, ok, arī 3-2 uzbrukums. Šešļaņikavs metiens un izdodas Šešļaņikavam atklāt maču rezultātu. Jā, nu pēc šīs piespēles Šešļaņikavs rādīja metienu pa vārtiem, un tur Ripa tomēr izslīdēja cauri Reiņa Repša kaisargiem. Nu, tikmēr Ripa rīdzinieki centīsies ievadīt kārtī uzbrukumu. Turpat gan viduszonā Ripa pazaudē, Hārķums Ogorodņikavs ar Ripa pašlaik. Piespēle Demitēram. Demitērs vārtu priekšā. Skaista apspēlē Māri Učeru un panāk 2-1. Izdodas Zemgales hokejistiem izvirzīties vadībā, kad pirmajā periodā spēlēts 11 minūtes un 3 sekundes. Gricinskis rādīja pretinieku zonā. Nu, tikmēr Rips lēnā garā. Slīd pār visam laukumam. Sama Fālovs, metiens un arī vārti. Izdevās pretinieku zonā Rīpu izcīnīt rīdziniekiem, sakoja piespēle un lielisks iegors Sama Fālovs metiens. Izdodas rīdziniekiem atgūt vadību, panāk 2-1. Un precīzi metienu izdarīja iegors Sama Fālovs, jau otru reizi šajā mačā pārspēts tika Reins Repš. Tikmēr ļoti ātrā tempā pretinieku vārtu virzienā rāvās Artjoms Ogorodņikovs, tika gan vārtu priekšā apturēts. Pašlaik cīņa tovējā laukuma stūrī, tur aploks, piespēle Demitēram. Un Demitēram jau otrais vārdu gums šajā spēlē. Nu, pagājuši 25 sekundes un izdodas Jelgavniekiem panākt izlīdzinājumu 2-2. Jā, nu un šo uzbrukumu ievadīja neviens cits kā Artjoms Ogorodņikovs, komandas kapteins, ļoti ātrā tempā, iesadoja pretinieku zonā. Vēl 3 minūtes un 18 sekundes šajā periodā, ko spēlēt. Tik tiešām ātri aizgājas otrā trešdaļa. Rihards Remiņš apspēlē divus pretspēlētājus un vārti izdodas gūt Remiņam vārtus. Panāk 3-2. Jā, nu brīdī, kad līdz otrās trežas izskaņē, vien nedaudz vairāk pa 3 minūtēm, pašlaik redzam atkārtojumā, Ripa lido vārtos. Jā, nu kā jau iesāku, būtu ļoti svarīgi rīdziniekiem šīs pēdējās minūtes izmantot, lai atgūtu Neišķiet Konišēvs. Labi izdevība! Un gūst vārtus Konišēvs, panāk 3-3. Jā, nu arī pašlaik vien mazāk par pusminūtu vajadzēja rīdziniekiem, lai atgūtu Neizšķirtu. Līdzīgi kā iepriekš Jelgavniekiem vajadzēja 20 sekundes, pašlaik rīdznieki tika galā pusminūtes laikā. Nu, neizdodas saspēlēties savā starpā veiksmīgi rīdziniekiem. Tur Reins Demiters izdara metienu, Ripa vārtu priekšā. Nu, neizdevās Remiņam raidīt Ripa tukšajos vārtos. Labi izdevība bija Jelgavniekiem. Piespēle vārtu priekšā. Un izdodas gūt vārtus Reinim Demiteram, hat-trick. Hat-trick Reinim Demiteram un Zemgales hokejs panāk 4-3. Pašlaik trešajā periodā aizdīts 11 minūtes un 11 sekundes. Pašlaik redzam atkārtojumā šo epizodu. Nu, redzam, Rihards Remiņš tālāk piespēl vārtu priekšā Demiteram. Un precīzi raidījums vārtu augšajā stūrī. Nu, izdevāsim šokar izcīnīt uzvaru, gan saspringt cīņu, pašam 3 vārti. Kā vērtēji šodienas panākumu? Neko, nu, vairāk jau nebūtu jau tik saspringta spēle, ja nebūtu tās pavirušās kļūdes. Tas jau vienko, un paldies partneriem, jo bez viņiem jau nekā nebūtu. Nu, 3 reizes Māri Učeru šokar pārspēja, taču nu, Učers tiešā nu, virkna epizode glābi rīdznieku vārtus. Tas arī visicamāk ir iemesls, kādai spēle bija tik saspringta un emocionāla. Vienozīmīgi, protams. Mājas ļoti, ļoti augstas klases vārtsvaks ir. Un vienmēr es gribēju viņu pārspēt, bet nu, šoreiz kaut kā paveicās labāk nekā vienmēr. Nu. Kad pēdējo reizi atzīmējies hat-trick, pats atceries? Ja. Tā tieši nepateikšu, bet daudz gadus apakaļ. Nu. Varbūt jauniešos, bet nu, tā. Vai iepriekšējais zaudējums arī emocionālā spēlē līdzīgi kā šodien? Nu, sapurināja komandu. Tas jau bišķiņ tā kā iedod bišķiņ pārdomas, tā kā nu, neiziet ar tā. Pēc tādas spēles jau, protams, ka gribas vienmēr vinēt un tad vēlāk motivācija. Zaudējums ar 3-4, tomēr mača gaitā izdevās gan ilgi būt arī vadībā, gan ilgi noturēt Neizšķirtu. Un kādai trešajā periodā tomēr Jelgavniekiem novēcās, bija pelnīts šis zaudējums? Nu, es teiktu, ka nē, jo labi spēlējām trešajā periodā, tiešām labi cīnījāmies, metieni bija viņu zonā spēlējām, bet kaut kā atkal nepaveicās iemest. Labi bija cīnījāmies, bet nu, nepaveicās šoreiz.
Māris Jučers, nu par spītri mielaistiem vārtiem, nu tik tiešām bija komandas balsts šovakar. Virkne epizodes glābi komandas vārds. Kā ir spēlēt, ja Māris Jučers savu vārtos? Nu, Māris ļoti labi dara savu darbu un ir droši sajūta, ka ar viņu spēlē tiešām. Var paļauties uz viņu, kā saka, daudzos epizodēs. Nu jā, jums ir vairāk zaudējumi pēc kārtas sanākuši, ko mainīsit tālāk? Kas jums jāmaina, lai atgrieztos pie uzvarām, pie panākumiem? Es domāju, mazāk noraidījumu jātais. Un tā jau būs labi. Jāturpina cīnīties, kā mēs cīnāmies tagad, un būs labi.